Re! Viss ēters ir te! Atbalstot un solidarizējoties ar Ukrainu, gandrīz visās Latvijas pašvaldībās izkārta kara plosītās valsts karogi. Daugavpilī gan nav daudz vietu, kur plīvo Ukrainas karogs. Turklāt tas izraisīs arī skandālu. Vakar pie Staņislava Broka Daugavpils mūzikas vidusskolas notika iepriekš nepieteikts pikets, kurā pieprasīts Ukrainas karogu noņemt. Pirms piecām dienām pie Staņislava Broka Daugavpils mūzikas vidusskolas mastā tika pacelts Ukrainas valsts karogs. Šāda rīcība gan izraisīja pretreakciju. Daļai daugavpiliešu vakar sapulcējoties nesankcionētajā piketā pieprasotā vietā uzvilkt atpakaļ Daugavpils pilsētas karogu. Skolas direktors dienas laikā atbildi nesniedza. Tikmēr pašu piketu rīkoja jaunās saskaņas pašvaldību vēlēšanu kandidāts Aleksandrs Iļjins, kuru valsts policija sākotnēji aicināja pārtraukt pretlikumīgās darbības, taču prasības netika ievērots un policija ir sākusi administratīvo procesu gan par sapulču, gan gājienu un piketu organizēšanas un norises kārtības pārkāpšanu. Tāpat arī šis vīrietis 1978. Gadā dzimušais tika administratīvā procesa ietvaros arī aizturēts. Process ir uzsākts un ja tiks pierādīts, ka persona tik tiešām ir rīkojusies pretlikumīgi, šīta persona tiks saukta arī pie atbildības. Drīz vien Aleksandrs Iļjins tika atbrīvots un Facebook vietnē savā profilā tiešraidē viņš arī pauda viedokli, ka šīs skolas direktors ir nodevējs, jo nesot pakļāvies prasībai no masta novilkt Ukrainas karogu. Aivars Broks, Staņislava Broka, Daugavpils mūzikas vidusskolas direktors, bijušais dalībnieks Latvijas partijai, bijušais Daugavpils domas deputāts, ir nodevējs. Ar Aleksandru Iļjinu LRT Plus šīs dienas laikā neizdevās sazināties. Viņa telefons bija izslēgts. Daugavpilī nostāja pret Ukrainu no pašvaldības vadības puses ir ieturēta, un arī šodien pilsētas mērs šo situāciju komentēja atturīgi. Arī uz jautājumu, kāpēc virs domas neplīva Ukrainas karogs, Elksniņš precīzi atbildi tā arī nesniedz. Kāpēc ir šobrīd pie Broka skolas uzlikts, ir piemēram pie Saldas skolas uzlikts? Es esmu atbildējis šo jautājumu. Domē šodien panākt vienošanās, ka pie mūzikas skolas tiks uzlikts 4. Masts un būs gan pilsētas, gan Latvijas, Eiropas Savienības un arī Ukrainas karogi. Daugavpilī ir tūs un ļoti mīļš mūsu pilsētas karogs un jebkāda veida cita karoga izvietošana nav šobrīd darba dienas kārtībā. Tikmēr Ukrainas karogs pacelts arī pie Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas ieejas. Direktors saka, ka tas bijis kolektīva lēmums. Mēs redzam visu šo neataisnojamo agresiju, tāpēc viennozīmīgi, ka mēs gribējām izteikt savu attieksmi, pie tam ne tikai uzvalkot karogu, bet arī audzēkņi gatavo, piemēram, animācijas filmas par šo tēmu. Mēs esam piedāvājuši Ukrainas bēgļiem nodarboties bērnu mākslas skolā, un pašpārvaldes audzēkņi domā par to, kādu mēs varētu varbūt praktisku palīdzību. Inkūna Kokina piebilst kādu nepatīku par pacelto Ukrainas karogu vai pretreakciju skola nav saņēmusi, un tas pie skolas plīvošo tik ilgi, kamēr Ukraina būs brīva. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.